paskaties, kāds smuks Audi A4 ar jaunu apskati. 2-litrīgs dīzels ar sakabi sāķi. Audi cena ir 3990 eiro. Tāda baigi labā cena, jānoskaidro nianses. Auto nobraukums ir 366 tūkstoši. Dīvaini izskatās, viss ļoti skaisti. Ir salons, nav nekāda rūsiņa, logi strādā, ir pat panorāma. Dīvaini, izbrauksim. Nu, man noliek krēslu, nekas nevar saplīst. Brauksim pāri guļošajiem atļautajā ātrumā. Būs grabiņš vai nebūs? Oh, un kondicionieris strādā. Es nevienu skaņu nedzirdēju, un bremzes bija baiglabās. Tāpēc, ka te ir jauni kluči ar bremžu diskiem. Kurš pirmais braucis, pirmais ķer.